Lūk, mani kolēģi šeit jau uz ekrāna, jo starp Gruženieku un Pāķu ezeriem šorīt patiešām ir modušies mūsu svecīnieki no Kristus Karaļa draudzes Rīgā. Līdz Aglonai vairs tikai 4 dienas un ap 100 km un vairs tikai 5 dienas līdz topošās filmas pirmizrādēs. Starp citu kolēģi, vai solis vieglāks vai nu kā tad ir tuvojoties tam noslēgumam? Labrīt! Ar katru dienu iet aizvien vieglāk, ja neskaita to, ka galva, jeb katliņš vārās aizvien straujāk, jo ir pilnīgi skaidrs, ka jo vairāk tuvojas Aglona, jo drīzāk mums ir jāparāda tas, kā mums šajā ceļā ir gājis. Un tāpēc, man liekas, mums ir jāsaka liels paldies priesterim Ilmāram Tolstavam. Tas nav nekāds trako krēklis, ja Kārlis kārtīgi parādīt, viņš jau ir tērpies. Tā es ļaušu parādīt. Tā jau ir sutana un... Jebkā jūs Alba, jau... Alba, jo balta, vai ne? Jā. Ilmārs jau ir gatavs kārtējam brīvdabas kalpojumam. Un Ilmārs arī būs viens no tiem cilvēkiem, kas būs redzams mūsu filmā. Mēs tikko pirms tiešraides runājām, ka mēs to izlozi varējām šeit taisīt un vilkt numuriņus no dīķa laukā. Un tad, man liekas, tas būtu kaut kas tāds nebijis notikums Latvijas politikā, ka mēs izlozētu partijas šeit, Latgalē, kur patiesībā viņus ļoti, ļoti gaida tās atlikušās mājas, kurām nav aizsista logi. Un arī ļoti liels prieks par kolēģiem šodien Rucavā un Alūksnē. Es domāju, arī tur būs īsta Latvijas realitāte. Filmā būs ļoti daudz arī sadzīves. Man liekas, tas... Un emociju. Un tas ir tas grūtākais atrast to zelta vidusceļu. Un Ilmār, savukārt, tev gribu baicāt, vai nav grūti būt tik patiesam, jo tu vakar tik godīgi izstāstīji, cik grūti ir būt vecpuisim. kā tu jūties, zinot, ka filmā būs ļoti daudz tās otras puses? Es domāju, ka ir svarīgi nenodalīt garīgo no laicīgā, jo dažreiz kristiešiem pārmet, ka viņi garīgajā dzīvē aiziet tā kā no pasaules, noslēdzās un nevēlas iesaistīties sabiedrības procesos, bet pati baznīca pēc Vatikāna otrā koncila aicina arī pašus kristiešus katoļus nestāvēt malā, iesaistīties sabiedrības procesos, taiskaita arī politikā, nu padarīt šo pasauli labāk. Līdz ar to svētceļiem arī ir iespēja parādīt, ka kristieši var būt priecīgi, ka viņiem arī interesē šīs pasaules lietas un ka baznīcas ticība nav atrauta no ikdienas, no realitātes. Tajā pat laikā kandidēt priesteris nevar. Jā, garīdznieki pēc Vatikāna otrā koncila priesteri un bīskapi nevar kandidēt vēlēšanās, nevar būt par deputātiem, bet diakoni var. Tātad mums jau ir viens precētais diakons, un tātad diakonim šāda iespēja ir, bet priesteri un bīskapi nevar iesaistīties tiešā veidā politikā. Un pavisam īsi, vai priesterim cilvēki jautā, sakiet, par ko balsot? Nu, kā jūs teiksiet, tā es balsošu? Tā ir, kad tev prasa arī tādu politisku padomu, ne tikai garīgu? Prasa, bet jāapzinās to, ka katrā politiskā partijā un arī visos politiskos spēkos ir arī katoļticīgi cilvēki. Līdz ar to mēs nevēlētos izdalīt kaut kādu vienu politisko spēku, bet aicināt katoļus iesaistīties visos politiskos spēkos un tādā veidā caur šīm partijām, caur dažādām programmām, caur dažādiem šiem virzieniem ienes šo evaņģēliju vēsti tieši politikā, Saeimā visās tajās jomās, kuras mums visiem Latvijai ir svarīgas. Savējie visās strateģiski svarīgajās vietās. Mums par jums viss ir skaidrs, un pēc filmas arī skatītājiem viss būs skaidrs. Un pavisam īsi, Kārli, tev jau pieder tie kadri un tā kamera, un ir tāda sajūta, ka mums tās 37 minūtes būs gana, lai parādītu. Es domāju, ka tās emocijas... 280 km. Es domāju, ka tās emocijas un safilmētie kadri paliks vēl vairāk, un mēs filmā visus neizmantosim, un es domāju, ka portālā LSM būs arī īpaša sadaļa zem filmas, kur jūs varēsiet redzēt arī to, kas nav iekļūst filmā, filmas tapšanas gaitu, par ko ir parūpējusies mūsu kolēģi Linda Bērze, kad viņa bija pie mums. Un, jā. Aizskadrs arī. Aizskadrs arī. Daudz labi. Un tā kā Gustis mīl teikt teikumu, burtiski divos teikumos par svarīgo, es gribu pasveicināt Rīgas ugunsdzēsēju Dmitriju Novikovu, kurš mūs katru rītu skatās, sūta iedvesmojošos selfijus un iedvesmojošos vārdus. Un mēs vēlam arī tev mierīgu dežūru un paldies, ka tu mūs skaties. Jā, un paldies visiem dienestiem. Mēs zinām, ka uz Aglonu pošās 100 mediķu neatliekamās palīdzības dienesta darbinieki. Tos jūs varēsiet ieraudzīt pēc lieliem baltiem baloniem un sarkaniem krustiem, kas mazliet atšķirās no tā krusta, ko jūs esat pieraduši redzēt Aglonā. Jā, tāds ļoti pareizs krustiņš uz abām pusēm vienāds pēc garuma. Lūk tā, mēs esam gatavi 4. dienai pirms ieiešanas Aglonā, tikai 83 km. Filma top, filma būs brīnišķīga un jums
spēku un izvērtību. Nākamreiz padomāsim par to izlozi no dīķa. Tas būtu kaut kas jauns, kaut kas savādāks. Un es domāju, vēlētāji varbūt tāpēc vien aiziet uz vēlēšanām, jo šitie taču ir izvilkti no ūdens. Ai, Kārli! Gan no Latgales. Ai, Kārli, liels paldies, lai raic solis. Jau rīt atkal sazināsimies ar jums. Un starp citu piebildīšu, ka Latvijas valsts ceļi brīdina par ļoti intensīvu svētceļnieku satiksmi, kustību, nu jau ceļā uz autoceļiem Aglonas virzienā, tāpēc šoferīšiem liels lūgums būt ļoti, ļoti uzmanīgi. Jā, un, protams, izturību pilnīgi visiem svētceļniekiem, ne tikai mūsējiem, jo šī diena varen karsta atkal solās būt.